Sveicināti. Es jums pastāstīšu par savu paradumu ieguldīt. Un tiešām man sauc Olga Kazaka, un es esmu cilvēks pār un ap komunikāciju jau 25 gadus, un patiesībā es varu sevi saukt par komunikācijas eksperti, bet es neesmu profesionālā finansiste. Es vadu komunikācijas aģentūru, pasniedzu Latvijas universitātē, man ir grāmata par to visu. Taču tā ir sanācis, ka manā investores pieredze ir sākusies pirms 20 gadiem, un 20 gadu laikā es ar to vienkārši fona režīmā nodarbojos. Un tā gadījās, ka manai aģentūrai bija klients no finanšu sektora, kuram bija ieguldīšanas instruments, pakalpojums jauns. Un, protams, kā tāds pareizs marketinga un komunikācijas cilvēks, es sapratu, ka man to vajag patestēt. Un tad es arī sev to attiecīgu kontu un tad sāku ieguldīt. Un man bija automātiska summa, kas katru mēnesi ieskaitījās tajā produktā. Un tad man bija daudz ko darīt citu. Es dzemdēju meitu, aizstāvēju disertāciju, rakstīju grāmatu, vadīju lekcijas, vadīju aģentūru, izdomāju kaut kādas kampaņas, pēc tam braucu pēc balvām, jo mēs vinējām kaut kādas balvas un tā tālāk. Man bija šausmīgi daudz ko darīt manā jomā. Un es kaut kā īpaši tur neiedziļinājos, kā man iet tajā manā produktā. Līdz brīdim, kad es kaut kādā situācijā nonācu līdz tai bankai, kaut ko gribēju apspriest, un tad arī pie reizi paskatījos, nu, kas notiek tur tajā manā pakalpojumā. Pie tam bija tā, ka es biju tik ļoti viens no pirmajiem klientiem, ka es pat īsti nevarēju to atrast savā internetbankā. Un tāpēc es arī aizgāju līdz tai bankai, lai viņi man atrod, un tad viņi arī paši neuzreiz atrada. Bet tagad viss ir kārtībā, mēs visi esam sameklējuši. Un tad, kad es biju sameklējusi, es ieraudzīju kaut ko ārkārtīgi interesantu, un es šodien tiešām tādām atklātām kartīm es jums daudz ko rādīšu no insider informācijas. Un tā izskatās tā aina ar to manu pirmo eksperimentu. Tad man bija līgums par to, ka es investēju, ieguldu $85 mēnesī, un 20 gadu laikā, nu, tad tā tīri ieguldītā summa katru mēnesi ieguldot bija 20 tūkstoši, un tad, kad es ieskatījos, kas tad notiek, es sapratu, ka man jau tas pieaugums ir pa 56%. Un tas bija tas brīdis, kad es sapratu, ka klausies, tur ir kaut kas interesants, un man vajag pa šo tēmu papētīt, nu, tā nopietnāk. Un tajā brīdī es piedzimu kā tāds apzināts investors, jo šis bija tāds fona režīmā, tas bija vienkārši tas sagadījās. Un tad es sāku to pētīt, es tiešām esmu arī daudz ko pamēģinājusi, dažādus instrumentus. Man bija gan Mintos pieredze, biju tur, bet tagad vairs neesmu, pieaugušās sievietes lēmums. Tad gan obligācijas, gan kaut kas cits, par ko es arī stāstīšu, pie kā es šobrīd esmu palikusi. Un attīstot to visu, es, protams, šodien tas mans portfelis ir jau paaudzies, tā ir tikai, tur es arī turpinu darboties, tā ir daļa no mana portfeļa, un kopumā tas, ko es esmu, pie kā es esmu palikusi, tad pamatā tie ir fondi, tai skaita roburfondi, un biržāt tirgotie fondi, tad tie paši jau šodien pieminēti ETF-i, un bišķiņa akcijas, nu, jūs laikam nojaušat, ka tā pieeja ar tādu aktīvu pirkšanu, pārdošanu, analīzi trijos naktī, kad tur notiek vēlēšanās, tā nav mana stratēģija, jo man, protams, ir šausmīgi interesanta dzīve, interesants darbs, un tam visam man vienkārši nebūtu laika. Bet, nu, tā tīra eksperimentu ziņā, lai būtu arī ar ko padarboties, man ir. Un ja jums interesē, kādas ir manas akcijas, un tas nav nekāds ieteikums un tā tālāk, jūs, protams, saprotiet, ka iespējams es nežēlīgi kļūdos. Bet tas ir tas akcijas, kas ir manā portfelī.
Un man arī, principā, tas galvenais kritērijs ir tāds, ka es sekoju līdzi, vai ir dividends, vai par šīm akcijām arī tiek maksāts dividends, un tad tas ir tāds pamata iemesls, kāpēc es arī Svedbanka akcijas esmu jūs akcionāri. Tātad, ja mēs paskatāmies tā tuvāk šo gadu laikā, es esmu tā diezgan arī apzināti sev noformulējis kaut kādus tādus noteikumus. Un tā, laikam, svarīgākā mantra, ko es sev arī atkārtoju, ka mans mērķis ir kļūt bagātai nevis ātri, bet uz visiem laikiem. Un tas nozīmē, ka es arī izvēlos tādu ļoti, ļoti ilgtermiņa stratēģiju, kad es ļauju tam visam augt. Es ļauju augt maniem aktīviem, un es arī attiecīgi sistemātiski ieguldu un diversificēju. Nu, tā kā ir dažādi fondi, dažādi ETF-i un pat dažādās bankās. Nu, es tā jūtos drošāk. Un to es esmu pārvērtusi, nu, kā higiēna. Mēs no katru rītu mēs mostamies, mēs ejam mazgāt zobus, un mums patiesībā, nu, mēs nerīkojam tādas konferences. Kā jums šķiet, vai vajadzētu tur mazgāt zobus no rīta, vai nevajadzētu? Un tad viena eksperta, kas nāk un saka, ka vajag, cita, kas saka, ka nevajag. Jo, nu, tā ir tāda norma. Man tas pats ir ar ieguldījumiem. Un man gan tā nav ik rīta, bet ik mēneša. Tāda mana finanšu higiēnas rutīna, kad es veltu laiku un veltu summu X, zinām, procentu no maniem ikmēnešu ienākumiem, ko es arī paredzu ieguldīšanai. Un tad es par to padomāju un tad izdaru savus lēmumus. Vēl viens svarīgs moments ar visu to, ka es no tādas radošās komunikācijas industrijas esmu pabeigusi matemātikas klasi un esmu piedalījusies arī visādās fizikas un ķīmijas olimpiādēs. Es esmu tāds diezgan loģiski domājošs cilvēks. Un es neieguldu jomās, kurās es nesaprotu. Es nesaprotu kripto, tāpēc es arī tur neieguldu. Man ir svarīgi, lai es tur redzētu arī tādu pamatojumu. Un tas svarīgais princips ir darbs ar emocijām, jo mēs šodien absolūti brīnišķīgā eksperta lekcijā, prezentācijā redzējām, nu, cik patiesībā sliktu joku ar mums bieži vien izdara tās emocijas. Un tad, kad tie tirgi krīt, es pirmkārtām vienkārši sev neļauju iet un skatīties, kas tur notiek ar maniem aktīviem. Vai arī, ja man tomēr gribas, es mēģinu to no defekta efektu dabūt. Un tad es domāju, ok, šobrīd krīt, bet kurām jomām, nevar būt tā, ka visām jomām būs slikti, būs kaut kādas, kurām būs labi, un kuras jomas varētu izaugt. Un tad es varu padomāt, ka varbūt man tur ir vērts kaut kādā veidā ieguldīties. Vai arī, piemēram, tas pats pieminēts šodien augusta kritums, es to arī pamanīju skatoties uz saviem aktīviem, un tas, ko es biju izdarījusi, man bija paredzēts septembrī budžets, lai iegādātos jaunu aktīvu porciju, un tad es to biju pārcēlusi, jo es redzēju, tik drausmīgs muki ir viss nokritis, kas tieši šobrīd, un es pārcēlu, un es tajā vienkārši momentā nopirku, un tad septembrī es vairs nepirku. Vienkārši pārcēlu to pirkšanas brīdi, bet kopumā es cenšos ar to, tā saukto sezonalitāti, neaizrauties. Tā mana stratēģija, nu, ir kā ar to zobu tīrīšanu vai sportošanu no rītiem, vienkārši sistemātiski gribu, negribu, stresoju, nestresoju, vienkārši eju uz priekšu. Un tas arī ir varbūt tas, ko es, tad, kad runāju ar draugiem par šo tēmu, ka tas ir tāds dažreiz kontraintuitīvs tāds jautājums, ka tad, kad nu, visi grib pārdot, tad es drīzāk domāju, vai varbūt ir vērts paturēt ilgāk un otrādi. Nu, ka tas ir tiešām arī tas, kas man palīdz skatīties, varbūt nevis to manu pirmo emociju, kas man nāk no, prats, viss jāpārdod, viss, bet likt sev pieņemt, varbūt kā pretēja stratēģija patiesībā varētu arī būt īstā, un nereti tā arī sanāk.
Bet esiet gatavi arī zaudēt, jo tas būtu pārāk negodīgi un nu, nepareizi, ja es jums stāstītu tikai par to, cik brīnišķīgi man tur aug 56% un tā tālāk un tā tālāk. Ir arī kļūdas, un pamatā tas ir saistīts ar to, kad es nolēmu, ka es esmu tāda mega investore, un tad es sapirku sev ne tikai Baltijas tirgu akcijas, jā, bet arī visādas modernās. Es ēdu gaļu, bet es nopirku Beyond Meat akcijas, un laikam tieši tāpēc arī mani kaut kāda karma ir panākusi. Varbūt, ja es neēstu to gaļu, bet nu, mīnus 95% man šobrīd ir, es viņus laikam nekad nepārdošu, jo šobrīd, nu, ja es pārdošu, es nofiksēšu jau to zaudējumus tik ļoti nepatīkami. Viņam vajag kaut ko darīt, strādāt labāk, bet nu, tas ir arī, un tas bija patiesībā, tā arī bija viena no, ja tā nopietni, viena no tādām pieredzēm, kas man arī tomēr parādīja, ka man nav ne zināšana, ne kompetences, ne laika, es to pat pamatīju diezgan vēl, ka jau tur viss bija krities, jo nav man laika tam sekot līdzi, un tiešām tās daudzas arī kompānijas, kurās es arī gribētu ieguldīt, tiešām jau ir tajos fondos un ETF-os netiešā veidā, es tur jau esmu brīnišķīgi ieguldījusi. Un, protams, es neieguldīšu pēdējo centu. Kaut gan dažreiz, tad, kad viss izskatās tik skaisti, šķiet, ka vajag vēl un vēl un vēl, bet tomēr es tāpat kā ar to, ka tad, kad īsti ir bailīgi investēt, es tomēr to daru, tāpat arī, nu, tad, kad varbūt ir tāds azarts, ka vēl un vēl un vēl, arī tur es sevi tā nedaudz piebremzēju un turu kaut kādos robežās, jo, protams, ir jābūt finanšu spilvenam, protams, man ir ģimene, man ir veselība, kura var arī nošķobīties un kaut kādas, varbūt, vecākiem atbalsts vajadzīgs un tā tālāk, un līdz ar to man ir zināms arī finanšu spilvens, ko es neinvestēju, bet es to turu krājrīkā tieši tā, kā šodien arī tika akcentēts. Es pilnīgi pēc grāmatas es jutos, un es domāju, Dievs, kāda es esmu malacīta. Jo tas ir tiešām arī tāds, man likās tāds ļoti ērts risinājums, jo es to naudu varu ielikt un izņemt jebkurā brīdī, un tur ir tādi nu, pieticīgi, bet patīkami tie procenti. Un, protams, tajā manā dzīvē, manā filozofijā ieguldīšana ir maratons, nevis sprints, tāpēc es tiešām gadu desmitiem esmu gatava neaiztikt šo naudu. Esmu gatava tik iegādāties, ieguldīt. Un es arī esmu spēlējusies ar salikto procentu kalkulatoru, un es jums gribu parādīt arī to savus eksperiments. Nu, tas ir tas, par ko es arī nereti runāju ar saviem draugiem. Nu, piemēram, šeit mums ir 200 eiro mēnesi investējot 30 gadu garumā, un tad mums ir tāds 5% scenārijs, 10% un 15% scenārijs, vai arī 1000 eiro mēnesi investējot 30 gadu garumā. Un tad, kad es runāju par to 1000, man daudz draugi saka, nu, ārprāts un tik milzīgi ciparu, tu ko? Un tad es viņiem prasu, a cik jūs izmaksājat jūsu kredītos katru mēnesi? Un tad izrādās, ka maksāt tur 1, 2, pat 3 tūkstošus mēnesī kredītos maniem draugiem ir okei, bet ieguldīt nav okei. Un tad man šķiet, ka tas ir tāpat, kā mums ir jāstrādā ar emocijām, tad, kad mēs jau esam ieguldījuši, tāpat mums iespējams arī nedaudz ir jāmaina nu, tā kopumā tā uztvere par to ieguldījumu, par to, nu, kādi cipari ir okei ieguldīšanai un kādi nav. Un tad, kad es tā domāju par savu to 20 gadu investēšanas pieredzi, tad atskatoties uz to visu un arī uz to salikto procentu aprēķiniem, es esmu sapratusi vienu ļoti svarīgu lietu. Es esmu sākusi pa vēlu. Tas nenozīmē, ka es saku, ka visi jūs esat pieaugušie cilvēki, viss vairs nav vērts un tā tālāk, jebkurā gadījumā ir vērts, bet es sapratu, ka ļoti žēl, ka man nebija, nu, maniem vecākiem vai man skolā par to nebija stāstījuši, lai es to būtu sākusi darīt vēlāk. Paldies tam klientam, kurš man bija, un es tā nejauši esmu līdz tam nonākusi. Taču tas, ko es nolēmu, es nolēmu ar savu meitu, Alise,
Es nolēmu ar viņu runāt par ieguldījumiem, tad, kad viņiem bija 8. Mēs sākām par to runāt, nu, tādā valodā, kādā viņi vēl var to uztvert. Un tad no 9 gadu vecuma viņi ir nolēmusi dot man daļu no naudas, ko viņi saņem dzimšanas dienā kā dāvanu, lai es ieguldītu viņas vārdā. Ar ko es esmu saskarusies, tad, kad es gribu atvērt viņai ieguldījumu kontu, ka, diemžēl, Latvijā tas nav iespējams. Es bērnam nevaru, jūs apstiprināsiet. Igaunijā, laikam, tas ir iespējams. Lietuvā, man liekas, tuliņ būs, vai kaut kas viņu uz to iet, bet vēl nav, bet cerams, ka būs. Es ļoti gribu arī pie mums, lai būtu, jo šobrīd ir tā, ka ja es ieguldu nu, vienkārši savā kontā, bet tad, kad es gribēšu to viņai nodot, tad tur radīsies visādi izaicinājumi ar to, ka vai nu man vienkārši viņai jāatdot tās daļas, atkal nomaksājot tur kaut kāds nodokļus, un vai nu naudā, vai kā, bet tas tā brīnišķīgā līkne, kad rekur 9 gadu vecumā tu esi sākus un 18 gados tev jau ir šis, un tad turpinot, tu redzi šādu, mēs to līkni nu, vai pārtrauksim vai ne tajā brīdī. Un man liekas, psiholoģiski atkal tas ir ārkārtīgi būtiski, lai viņa to turpinātu, jo es gribu, lai viņai būtu arī tas paradums ieguldīt. Jo tā mana pārliecība ir tiešām, ka īstā finanšu pratība ir tiešām saistīta ar ieguldījumiem, nevis ar debetkarti 6 gadu vecumā, jo nes kāpēc Latvijā ir normāli izsniegt bērnam debetkarti, kad viņš vēl nemāk skaitīt, bet nav normāli atvērt ieguldījumu fondu. Tāpēc es izmantoju iespēju, lai atkal visus uzrunāt. Ejam uz Saeimu, taisam mana balss LV, visu ko. Mums vajag nolabēt šo jautājumu, lai mūsu bērni varētu finanšu pratību apgūt. Nu tā, tad vēl gribēju padalīties ar ieteikumiem par dažām grāmatām, ko es patiesībā daudz par to lasu, ir ļoti daudz informācijas, ir ļoti daudz dažādi blogi, dažādi lekcijas un tā tālāk, un tiešām, ja tā tēma interesē, tad nu, vienkārši meklēt. Bet ir arī tāds pamati grāmatas, kuras es arī lasīju, vai, piemēram, tas The Richest Man in Babylon, man ļoti toreiz uzrunāja tā ideja par to pay yourself first, kas ir par tādu arī nu, fondošanu sava budžeta ietveros un par to, kā, nu, ka patiesībā tu tādā veidā arī pareizāk nodrošini to, ka tu norēķināsies beigās ar visiem, bet tu arī par sevi neaizmirsīsi. Un šis ir tāds ļoti interesants atklājums no tās reizes, kad mēs satikāmies vasarā. Tur bija arī runātājs no Igaunijas, Jāks Rosāre, kurš ir tāds ļoti redzams speciālists šajā tēmā Igaunijā. Un tad viņš šo grāmatu bija uzrakstījis un Igaunijā to pat bija uzdāvinājuši skolas beidzējiem, tur kaut kādu vairāk tūkstošu skolas beidzēju vienā gadā vienkārši to saņēma, kas, man liekas, ir absolūti brīnišķīgā ideja. Un tur tiešām ļoti tādā vienkāršā valodā, un tā ir iztulkot uz latviešu valodu tagad, ir viss izstāstīts, un es to nopirku priekš savas meitas, bet kā parasti man jau jāzina, ko es došu meitei lasīt, es arī to izlasīju. Tulkojums varētu būt kvalitatīvāks tīri valodas ziņā, bet tas saturs ir ļoti vērtīgs, tā jums jau teikšu. Līdz ar to tā ir arī tā grāmata, ko es arī noteikti iesaku saliek labi pa plauktiņiem. Nu jā, tad tas mans nu, ierosinājums, ja varbūt tā mana pieeja jūs pārliecina, ka tiešām tas vienkārši pārvērtiet, padariet to ieguldīšanu par jūsu ikdienas paradumu. Un tad tas būs arī tikpat patīkami, kā varbūt manā ikdienas rutīnā. Paldies jums milzīgs!